Pārkāpumus austrumu robežas izbūvē iekšējās drošības birojs sācis izmeklēt 2018. Gadā. Krimināla vajāšanas uzsākšanai birojs virzīs kopumā 7 lietas. Nu visas ir tiesā. Pirmā neattiecas uz robežas būvniecību, bet gan aprīkošanu sensoru iegādi. Bijušos valsts robežsardzes iepirkumu komisijas pārstāvjus Igoru Žurabļovu un Valeriju Širokovu apsūdz par to, ka viņi ir prasījuši no uzņēmējiem kukuļus 6% apmērā no līguma summas. Pretējā gadījumā draudot izgāzt iepirkumos. Pēc de facto informācijas divi uzņēmuma BST Engineering pārstāvji saskaņā ar izmeklēšanā noskaidroto piekrita maksāt. Kukuļus devuši arī citi uzņēmēji. Prokuratūrā apsūdzēto vārdus neatklāja. 5 fiziskās personas tiek apsūdzētas par to, ka deva šos kukuļus juridisko personu interesēs. No šīm 5 fiziskajām personām 3 fiziskas personas tiek apsūdzētas par to, ka augstāk minēto valsts robežsardzes amatpersonu atbalstu realizēja krāpšanu lielos apmēros. Krāpšanas epizodē izmeklētāju aizdomas kritušas pār nu jau likvidētā uzņēmuma STG grupa pārstāvjiem Jevgēniju Golubkovu un Kristīni Galviņu. Ir aizdomas, ka seismisko sensoru iepirkumā 2017. Gadā viņi startēja ar prasībām neatbilstošām iekārtām. Tāpēc sarunā ar tūbrīd firmā Dati Group strādājošo Jāni Dzelmi, ka viņš piedalīsies iepirkumā ar tiem pašiem sensoriem, tikai teju par 100 000 dārgāku cenu. Sensorus viņš vēlāk esot nopircis no Golubkova un Galviņas uzņēmuma. Žuravļevs un Čirokovs visticamāk zinot, ka sensori ir neatbilstoši, pārējiem komisijas locekļiem to neteica. Krāpšanas rezultātā valstī tika nodarīts mantisks kaitējums vairāk kā 1 000 000 eiro apmērā. Līdzīgs ir cits krimināla process, kurā par krāpšanu tiesā dažādu uzņēmumu pārstāvjus. Tostarp R1 Security valdes locekli Rolandu Zuti un firmas Konsumo valdes locekli Jāni Jurķeli. Savukārt 3 bijušos robežsardzes iepirkumu komisijas darbiniekus apsūdz par amatpersonas pienākumu nepildīšanu, pieļaujot neatbilstošu sensoru piegādi. Tie ir jau minētais Širokovs, kurš tagad robežsardze ir informācijas vadības speciālists, Lauris Brūžeks, kurš vēl pērni ir ieņēmis iepirkumu komisijas locekli amatu, bet tagad ir vecākais speciālists un Vitālijs Makārovs. Mēs esam tiesiskā valstī un nevienam pret nevienu no šīm personām nav stājies krimināla procesā spriedums, kur šis stājas likumīgā spēkā. Trešajā lietā par nespēju pārraudzīt valsts robežas infrastruktūras izbūvi tiesā bijušo valsts robežsardzes priekšnieku Normundu Garbaru. Te prokuratūra uzskata, ka amatpersonas nolaidības rezultātā ir nodarīts zaudējums vairāk nekā 5 000 000 eiro apmērā. Vislielākā zaudējuma kompensācija 10 000 000 apmērā ir pieteikta citā lietā. Par ļaunprātīgu dienesta stāvokļa izmantošanu ir apsūdzētas 2 bijušās robežsardzes amatpersonas – Uldis Zemmers un Jolanta Ķikute, kura turklāt saskaņā apsūdzību pieņēma 1 000 eiro lielu kukuli. Aizdomās par krāpšanu lielā apmērā tiesas priekšā stājušies uzņēmuma VTV 14 valdes loceklis būvuzrauks Valerijs Blus, būvfirmas Igata pārstāvji vadītājs Māris Pēlāns un projektu vadītājs Kaspars Macāns. Turklāt pēdējiem diviem inkriminē arī kukuļdošanu. Šajā lietā minēti 7 būvdarbu līgumi no 2015. Līdz 19. Gadam. Rezultātā ir izbūvēts lētāks žogs ar mazāku nekā paredzēts stieples diametru un pārklājumu. Šis iepirkums, analizējot kopsakarā šīs te darbu pozīcijas ar izmaksām un ņemot vērā šīs te tālāk veiktās darbu izmaiņas, tad attiecīgi, ja tādas jau būtu paredzētas jau sākumā iepirkuma procedūrā, tas būtu ļāvis izvēlēties citu pretendentu un tā tad arī ietaupīt ievērojumu summu valsts budžeta līdzekļus. Aizdomas par neatbilstošu dzeloņu stiepļu piegādi ir vēl vienas lietas pamatā, kurā apsūdzēts uzņēmuma DN sistēmas vadītājs Juris Tēvāns un 4 nodrošinājumu valsts aģentūras darbinieki, tostarp esošā vadītāja Ramona Innusa un viņas vietnieks Oskars Dzirklis, kuri no komentāriem atteicās. Vai turpināt vai nevar turpināt ieņemt amatu, to lēma procesu virzītājs, kuram vislabāk ir zināma apstākļi. Attiecīgi arī, ja šāds lēmums nav par drošības līdzekļu piemērošanu, tad, protams, ka līdz tam tad pašai iestādē vai tā tālāk jāizmanto tas resurs, kas ir konkrētiem cilvēkam visefektīgākā veidā.
Valstī nodarītie zaudējumi šajā lietā pēc prokuratūras iepriekš norādītā pārsniec 370 tūkstošus eiro. Divreiz mazāk zaudējums – 180 tūkstoši ir pieteicis vienīgajā no lietām, kurā ir pasludināts spriedums pirmajā instancē, lai arī tas tagad ir pārsūdzēts par izcirsto koku piesavināšanos. Pērn martā Rēzeknes tiesa atzina Ivara Galiņa avoti gā īpašnieka vainu tajā, ka viņš, būdams uzņēmuma Igate apakšuzņēmējs, izcirta kokus uz robežas ar Krieviju un nelikumīgi pārdeva tos, iegūto naudu pārskaitot savam uzņēmumam, kaut robežījos, lai izcirstie koki pieder valstī. Galiņš vainu neatzīst. Lietu skata Latgales apgabala tiesa. Koksne kopumā bija jau sākta izcirst, atbrīvojot šīs te valsts robežas joslas un tai pieguļošās joslas, kā revīzijā konstatējām, no koksnes jau kopš 15. 16. Gada. Savukārt pirmo reizi tika ņemta šī koksne uzskaitē, grāmatvedības uzskaitē, tikai jau faktiski revīzijas laikā, 19. Gadā. Arī pēdējā no tiesā esošajām lietām ir minēts avotīgā uzņēmuma taču liecinieka statusā. Uzņēmums ir izcirtis un realizējis kokus nepilnu 30 tūkstošu eiro apmērā, kas ir pieteikti kā zaudējums. Tomēr apsūdz nevis izcirtējus, bet gan iepirkuma komisijas pārstāvjus nodrošinājuma valsts aģentūrā, kuri 2016. Gadā gatavojuši nolikumu. Apsūdzētās valsts amatpersonas bezdarbības rezultātā iepirkuma sagatavotajos dokumentos, taiskaitā līguma, tehniskajā specifikācija, nebija atrunāta rīcība ar apaugumā ietilpstošo koksni. Atbilstoši dokumentācijai viss apaugums bija novācams, atkritumi likvidējami, celmi izraujami, robeža josla nolīdzināma. Tādējādi tika dota iespēja būvdarbu veicējiem, pašiem izlemti, kā tiek novākts apaugums. Apsūdzētie Jānis Brambats, Inga Ābrāma, Gunārs Liepiņš un Sandra Krilova savu vainu neatzīst. Procesa virzītājs vispār nav iedziļinājies, prokuratūra nav iedziļinājusies lietas būtībā. Tur viss ir ļoti pavirši izmeklēts, pavirši apsūdzība, tur trūks dokumentācijas, izpratnes par to, kas ir iepirkums vispār. Tur tiek inkriminēts kaut kādas absurdas lietas, kas komisijai nebija jāveic. Vienkārši tas ir nihilisma kalngals. Tas, ko piedāvā prokuratūra, ka 233 metru kilometru garumā, gar robežu josu 12 metru platumā bija jāuzskaita augošu koku. Nu, piedodiet, tad to robežu joslu tīlīt sākt varētu, es nezinu, varbūt pēc gada, varbūt pēc diviem. Šobrīd, atskatoties uz austrumu robežas izbūves sākuma posmu, visas iesaistītās puses atzīst. Robežsardzē nebija atbilstošās pieredzes un zināšanu veikšo darbu. Protams, tajā laikā arī vērtējot to situāciju, visa robeža bija teiksim, viena liela džungļa, un, protams, ka tās vajadzības, kas ir robežsardzes vajadzības, nu, tajā laikā nebija nevienam tāda izpratuma pieredze, skaidrs, ka toreiz visloģiskāk arī likās, ka to īstenos arī pat valsts robežsardze. Bet, ja 14. Gadā robežsardze būtu izrādījis iniciatīvu, tad uz Krievijas robežu vispār nekas netikt izbūvēts. Tā bija iniciatīva, lai rūpētos par valsts drošību, par kuru tagad virknei cilvēki nāks diezgan skarbi maksāt. Apsūdzības un lietu būtība visās ar austrumu robežu saistītajās lietās atšķiras, taču, ja saskaita prokuratūras pieteiktos zaudējumu katrā no lietām, kopējais skaitlis pārsniedz 17 miljonus eiro.